Re, viss ēters ir te! Tā kā Šipsī raksta, šis ir stāsts par puisi un meiteni, kas dodas pāri Babītes ezeram, lai atrastu Baobabu. Bet beigās viņi atrod viens otru. Komponisti Jāņš Šepkēvits uzrakstītā repliku uz minioperas Babītes Baobabs nošu partitūras ir apliecinājums par daudzu gadu radošo draudzību ar kora Maska māksliniecisko vadītāju un diriģentu Jāni Ozolu. Slavinājā grupā instrumenti viņi taču dziedā plec pie plec. Arī teksta autors Marts Pujāts ir abu skolas biedrs. Opera sastāv no septiņām daļām, ja, un vēl tātad uvertīras, kā jau operām jābūt. Un mēs esam vienu no šīm daļām, tādā saīsinātā versijā pašreiz YouTube jau palaiduši ar videoklipu. Tas ir hīts, jā. Es pirmo reizi izdzirdēju to sasto daļu. Es uzreiz sapratu, ka tur ir, ka šitas, tas ir tiešām, nezinu, jau kāzās var spēlēt. Es esmu visiem dzēdras taps. Kad es pirmo reizi noklausījos to, tad es jau Jānim atzinos arī mīlestībā par to, ka šis darbs, jo strādājot ar tādu apjomu un tik ilgstoši, tās dziesmas nāks klausīties ļoti, ļoti daudz reizes, un ka viņas neapnīk, bet katru reizi tu atrodi kaut ko... Bet pielīp arī, pielīp tā, ka līdz pielīp, aizmikšanai. Pielīp, jā. Babītes Baobabs ir mini-opera jauktiem koriem, solistiem un instrumentiem. Četrocīgām klavierēm, basģitārai un perkusijām. Latvijas kora muzikā šāda tipa jaunie studējums ir kas nebijis. Un iekustināt kori operas cienīgajā žandrā izdevies horeogrāfei Elīnai Gediņai. Visu resursi, tā visa pamata ideja nāk caur kori, gan solistu ziņā, gan arī kopumā, kas, man liekas, ir absolūti brīnišķīgi, ka galvenajā lomā ir koris. Mini-operas stāsts skatītājs vedīs ceļojumā pa Babītes ezera viļņiem. Jauni cilvēki meklēs Baobabu. Ideja, ka darbībā jānotiek Babītē, saistīta ar kora mājvietu – Babītes pagastu. Es esmu arī ļoti priecīgs par to komandu, kas mums ir. Mums vēl ir scenogrāfe Pamela Butāne, kas arī priekš kora ir pirmā reize. Mums ir tiek šūti tērpi, mums būs arī scenogrāfiskie elementi un tādas lietas. Tas ir arī korim Maska pirmo reizi kaut kas tik grandios. Lai arī mini, bet grandios. Pēc pirmizrādes 4. jūnijā operas jaunajā zālē mini-operu Babītes Baobabs iecerēts izrādīt publikai arī citviet Latvijā. Ilze Strenga, Igors Stāds, Latvijas televīzija.